Re, viss ēters ir te! Pirms divām dienām Rīgas austrumu slimnīcā miris 30 gadu vecs vīrietis, kurš avarēja reibumā braucot ar elektrisko skrējriteni. Par viņa dzīvību ārsti cīnījās mēnesi. Pieaugot skrējriteņu popularitātei, nu jau ikdienu Rīgas slimnīcās ievada pat 10 vieglāk vai smagāk traumēts braucējus un liela daļa no viņiem alkohola reibumā. Vairāk stāstāja Kīnca. Rīgas austrumu slimnīcas neiroloģijas nodaļas intensīvajā terapijā ir ļoti kluss. Pirms divām dienām šeit mira jauns pacients. Mums bija 30-gadīgs vīrietis, vairāk par mēnesi. Mēs cīnījāmies, lai uzlabotu viņa stāvokli. Viņš bija tādā darba pasākumā un bija jau vēl nakts. Viņš izdevām atgriezties mājās ar elektroskūteri. Diemžēl viņš krita. Jāsaka arī, ka līdzīgi kā daudzos tādās gadījumos šeit bija iesaistīts arī alkohols, bija paaugstināts promiļu skaits viņa asinīs, un viņš krita, un diemžēl šīs traumas sakas bija ļoti nopietnas. Bija galvaskausa lūzums, bija liels asins izplūdums. Smagākos gadījumos skūteru braucējiem veic pat galvaskausa trepanāciju jau atvēršanu. Diemžēl gadās arī letāli iznākumi. Tas varbūt nav ļoti bieži, bet diemžēl. Nav ķiveres, kas aizsargā galvaskausa kaulus, plus, kā mēs redzam, lielākoties gadījumus šie pacienti ir lietojuši alkoholu. Es vēl neko nedaru. Ķirurgs mierina pacientu, kuram lokālā anestēzijā tūlīt šūs pirksta trauma Duntas ielā, traumatoloģijas slimnīcā. Tas patiesībā esot labākais, kas var notikt pēc krišanas no skūtera, ja visu var paveikt uzņemšanā un braucējs nenonāk uz operāciju galda. Šeit var redzēt, jau pēc liņķveida deformācijas ir salausta abi kauli un ir brūce starp abiem kauliem, kur visticamāk šis kauls bija izdūries cauri. Ārsti rāda vakar operētu skūteru braucēju labās rokas rentgenu. Katru dienu noteikti ir vismaz viens, bet pārsvarā ir tā no 3-4 līdz 10. Atkarīgs no, protams, no dienas. Piektdienu vakar ir ļoti iecienīti, jo tiešām jaunieši lieto alkoholu. Uz divritaņa kāpa nedrīkst, jo tur ir regulas. It kā arī uz elektroskūteriem nedrīkst, bet viņus īsti neķer. Ir arī pacienti, kurus ir nogāzuši elektroskūtera braucēji. Lielākai daļai no viņiem nav ne tiesību, ne zināšana par to, kā braukt. Ārste uzsver, ka daļa no jauniešiem pēc gadiem būs invalīdi tieši tāpēc, ka plauksta nekustēsies vai būs neciešamas sāpes. Tās bojājumas nav paņemams apakaļ. Un pēc tam ir sekas un attīstās artrozes un kustību ierobežojumi. Un nekas nav izdarāms, diemžēl. Mediķi neuzskata, ka kaut ko mainītu pilnīgs skūtera aizliegums, bet kontrolē noteikti jābūt un bieži, jo reti kuram no šeit ievestajiem skūtera braucējiem asinīs ir mazāk par 1 promili alkohola. Aikīns Ivans Milovs, Latvijas televīzija.